Čau, augstu mīļi! Šodien ir 11. decembris. Ārā temperatūra ir mīnus 2 grādi, ūdens temperatūra ir plus 2 grādi. Ir kārtējis pasākums augstu mīļiem ezera sildīšana. Tad nu gaidīsim pārējos ezera sildītais un iesim sildīt ezeru. Gaidām pārējos. Ja jau atrādes ir. Ilgi nav būt. Kas ir, kā citi mocās, ja? Čau! Šodienai pietiks, ejam ārā. Nu ko, augstu mīļi, šīs dienas īsta pelda mums ir beigusies. Tiekamies nākamajā peldē. Čau! Yeah.